Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko pierakstījis Jānis 20. Nodaļā. Šīs nedēļas pirmās dienas vakarā, kad mācekļi baidīdamies no jūdiem, bija sapulcējušies aiz aizslēgtām durvīm, atnāca Jēzus un nostājies viņu vidū sacīja, miers jums. To sacīs viņš rādītiem savas rokas un sānus. Mācekļi, ieraudzījuši kungu, kļuva līksmi. Jēzus viņiem atkal sacīja, miers jums. Kā tēvs mani ir sūtījis, tā arī es jūs sūtu. To pateicis viņš uzpūta dvašu un tiem sacīja, saņemiet svēto garu. Kam jūs grēkus piedosiet, tiem tie tiks piedoti, kam paturēsiet, tiem paliks. Kad Jēzus atnāca, Toms, saukts Dvīnis, viens no tiem 12, nebija ar viņiem. Citi mācekļi viņam sacīja, mēs redzējām kungu, bet viņš tiem atbildēja, kamēr es neredzēšu naglu brūces viņa rokās, kamēr nelikšu savu pirkstu viņa naglu brūcēs un nelikšu, kamēr savu roku viņa sānos, es neticēšu. Pēc 8 dienām mācekļi atkal bija tur kopā un Toms bija ar viņiem. Durvis bija aizslēgtas, bet Jēzus nāca un nostājies viņu vidū sacīja, miers jums. Pēc tam viņš sacīja Tomam, stiep šurp savu pirkstu un lūko manas rokas un stiep savu roku un liec manos sānos, un neesi vairs neticīgs, bet esi ticīgs. Toms viņam atbildēja, mans kungs un mans dievs. Jēzus viņam sacīja, tu tici tādēļ, ka tu mani redzēji, laimīgi tie, kas nav redzējuši, bet tic. Vēl daudzas citas zīmes Jēzus darīja savu mācekļu priekšā, par kurām šajā grāmatā nav rakstīts. Bet šīs ir rakstītas, lai jūs ticētu, ka Jēzus ir Kristus, Dieva dēls, un lai jums, kas ticat, būtu dzīvība viņa vārdā. Tā kunga evaņģēlijs. Debes Tēvs, mēs pateicamies par šo brīdi, kurā Tu mūs esi pulcinājis kopā pie Tava vārda. Mēs lūdzam, Kungs, atdari mūsu sirdis un mūsu prātus, iepratim Taviem vārdiem. Jo Tavi vārdi bija, ir un būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Jāņa evaņģēlijas sarakstīšanas mērķis, kā to nu pat lasījumā dzirdējām, ir palīdzēt cilvēkiem nonākt pie pārliecības, ka Jēzus ir Dieva dēls. Un kā savukārt rakstīts Jāņa 1. Vēstulē, ja kāds apliecina, ka Jēzus ir Dieva dēls, Dievs paliek viņā un viņš Dievā. Taču apliecināšana, par kuru raksta Jānis, nav tikai tāds deklaratīvs paziņojums. Es apliecinu, ka Jēzus ir Dieva dēls. Jānim apliecināšana ir kaut kas vairāk. Viņa izpratnē, viņa pieredzē, tā ir konkrēta attieksme un dzīvesveids. Proti, viņš pats raksta, mīļotie, mīlēsim cits citu, jo mīlestība ir no Dieva. Un katrs, kas Dievu mīl, ir piedzimis no Dieva un Dievu pazīst. Kas nemīl, nepazīst Dievu, jo Dievs ir mīlestība. Dievu neviens nekad nav redzējis. Ja mēs viens otru mīlam, Dievs paliek mūsos un viņa mīlestība mūsos ir pilnīga. No tā mēs zinām, ka paliekam viņā un viņš mūsos, ka viņš ir devis mums no sava gara.
Tātad apliecināt Jēzu par Dieva dēlu nozīmē mīlēt Dievu un līdzcilvēkus. Jo tieši tā izpaužas Dieva klātbūtne mūsu dzīvēs un mūsu līdzdaļa Dievā. Citiem vārdiem, ticības saturs ir mīlestība. Tas arī paskaidro Jāņa vēstulē rakstīto, ka tas, kas dara grēku, ir no velna, jo velns grēko jau no paša sākuma. Un Dieva dēls tādēļ ir parādījies, lai izjauktu velna darbus. Ik viens, kas dzimis no Dieva, nedara grēku, jo Dieva sēkla paliek viņā. Un viņš nevar grēkot, jo ir no Dieva dzimis. Tā to redzami Dieva bērni un velna bērni. Katrs, kas nedara taisnību, nav no Dieva. Tāpat arī tas, kas nemīl savu brāli. Un te mēs redzam, ka arī grēks un velna darbi ir nevis tādi atkal deklaratīvi paziņojumi, bet ļoti konkrēta attieksme un dzīvesveids. Tā ir tāda dzīve, kuras rezultātā taisnīguma un mīlestības kļūst aizvien mazāk. Un tieši tas Jāņa skatījumā arī ir bijis Dieva dēla uzdevums – izjaukt velna darbus, izjaukt, izgaismot jebkādus norises un procesus, kur kāds lūk pret tuvāko sāk virpināt kaut ko netaisnīgu, kur kāds pār savu tuvāko izgāž savu nepatiku un naidu. Un nevienam jau, protams, nepatīk, ja viņa nodomus, ja viņa plānus kāds izjauc un izgaismo. Cilvēka egoistiskai dabai nepatīk, ja to koriģē, ja tai traucē izpausties, ja to kavē. Tas automātiski rada konfliktus un nesaskaņas. Un daudziem Jēzus klausītājiem ar to bija zināmas problēmas. Viņiem ļoti nepatika, ko Jēzus darīja, ko sludināja, kā attiecās pret dažādiem cilvēkiem. Un pats Jēzus arī atklāja šī konflikta, šīs nepatikas dziļāko cēloni. Kādēļ jūs manu runu nesaprotat? Nu tādēļ, ka jūs nespējat uzklausīt manu vārdu. Jūs esat no sava tēva velna, un jūs gribat darīt sava tēva kārības. Viņš no iesākuma ir bijis cilvēka slepkava un nav pastāvējis patiesībā, jo viņā nav patiesības. Tik ļoti skarbus vārdus, tik ļoti skarbu vērtējumu Jēzus izsaka kādiem cilvēkiem. Taču tas nav tāpēc, ka šie cilvēki viņam būtu kaut kā nesimpātiski, un ka viņam rieptos viņu un kristu uz nerviem, un tad viņš vienu dienu neiztur un viņus kārtīgi nolamā. Nē, tikpat skarbus vārdus viņš bija gatavs sacīt arī saviem vistuvākajiem cilvēkiem, mācekļiem. Atceramies, viņš reiz norāja Sīmanu Pēteri, atkāpies no manis, Sātan, tu man esi par apgrēcību, tu nedomā pēc Dieva, bet pēc cilvēka prāta. Un tad citā reizē uz Pētera sacīto, kungs, pie kā mēs iesim, tev ir mūžīgās dzīvības vārdi, un mēs ticam un esam atzinuši, ka tu esi Dieva svētais. Jēzus uz to atbild, vai es neesmu jūs 12 izredzējis, bet viens no jums ir velns. Un mēs saprotam, ka Jēzum velns ir netaisnības un nemīlestības iemiesojums un kulminācija. Un ik viens, kurš šajos procesos iegulda savu artavu, ir grēcinieks un velns sabiedrotais. Un man ir aizdomas, ka mēs neviens no tā līdz galam izvairīties nevaram. Velns, kā jau Jēzus mēģināja saviem klausītājiem skaidrot, jau no iesākuma, jau no paša iesākuma ir bijis cilvēks slepkava un nav pastāvējis patiesībā, jo viņā nav patiesības. Un tiešām, jau pašā Bībeles iesākumā
mēs varam izlasīt kādu slepkavības stāstu. Kā Kains nogalina savu brāli Ābeli. Mēs lasām, Kains no zemes augļiem nes upuru dāvanu kungam, un Ābels arī viņš nesa no savu avju pirmdzimtajiem un to treknumu, un kungs uzlūkoja Ābeli un viņu upuru dāvanu, bet Kainu un viņu upuru dāvanu viņš neuzlūkoja, un Kains ļoti noskaitās un novērs savu vaigu. Un kungs teica Kainam, kāpēc tu skaisties, kāpēc tavs vaigs novērsies? Vai tu nebūtu uzlūkots, ja būtu darījis labi? Un ja slikti tu dari, grēks pie tavām durvīm apmeties, tas tev iekāros, bet tev pār to jāvalda. Un ja tā uzmanīgi iedziļinās šajā stāstā, kļūst saprotams, ka Kaina aizvainojums pret Ābelu neparādījās tikai upurēšanas brīdī. Nepatika viņa sirdī bija iezagusies jau pirms tam. Un tas bija iemesls, kādēļ Dievs neuzlūkoja Kaina upuri. Vai tu nebūtu uzlūkots, ja būtu darījis labi? Retoriski jautā Dievs. Citiem vārdiem, censties pievērsties Dievam un vienlaikus nemācīties mīlēt savu tuvāko ir tukša nodarbe. Tā ir sevis mānīšana. Svētības no šādas darbošanās nav nekādas. Un laikam jau tieši tāpēc Kalnas prediķī Jēzus aicināja, ka tu atnes savu upuru dāvanu pie altāra. Un tur atceries, ka tavam brālim ir kaut kas pret tevi, tad atstāj savu upuru dāvanu altāra priekšā, ej un izlīksti vispirms ar savu brāli, un tad pienes savu upuru dāvanu. Jo tieši tā izskatās netaisnība, nepatiesība un nemīlestība. Proti cilvēks nepamana, kurā brīdī un kādēļ ir sākusies viņa nepatika pret otru. Viņš to nepamana. Viņš tikai secina, ka kaut kas vairs nav labi, man tas otrs cilvēks nepatīk. Un tā vietā, lai iedziļinātos sevī, savas attieksmes un abu attiecību vēsturē un mēģināt noskaidrot patiesību, viņš sāk izdomāt visādus iegansts un attaisnojumus. Turklāt visā tajā vēl iesaista Dievu. Bet mērķis jau ir skaidrs. Tuvākais jādabo nost no ceļa, jo tas traucē dzīvot. Turklāt argumenti jau sen kā ir pakārtoti izvēlētajam mērķim. Tiem nav nekāda sakara ar patiesību. Un tādēļ tas ir netaisnīgi. Un tādēļ tā nav mīlestība. Un tādēļ tas ir velna darbs. Un tieši tādēļ tas ir jāizjauc. Bet kā? Kā kaut ko tādu var izjaukt? Kā kaut ko tādu var atmaskot, īpaši, ja tas ir vērsts pret tevi pašu? Reiz mēs lasām Jūdi atkal sanes akmeņus, lai viņu nomētātu. Jēzus viņiem teica, daudz labu darbu no sava tēva es jums esmu rādījis. Tad kura darba dēļ jūs gribat mani nomētāt akmeņiem? Jūdi viņam atbildēja, mēs nomētāsim tevi akmeņiem nevis laba darba, bet Dieva zaimošanas dēļ. Ko darīt situācijā, kad ir skaidrs, ka no iecerētā mērķa neviens vairs neatkāpsies? Un Jēzus izvēlējās vienīgo pareizo, bet vienlaikus visgrūtāko risinājumu. Viņš nemēģināja no situācijas vienkārši aizbēgt, jo tad ik viens varētu sacīt, nu jā, mēs jau zinājām, ka vainīgs. Neviens godīgs cilvēks taču nebēgtu. Viņš arī nemēģināja ar spēku un varu turēties pretī, jo tad atkal varētu sacīt, lūk, kāds agresīvs ļauns cilvēks, skaidrs, ka pelnījis attiecīgu spriedumu. Jēzus izvēlējās trešo ceļu. To, par kuru bija mācījis citiem.
Jūs esat dzirdējuši, ka ir sacīts acis pret aci un zobu pret zobu. Bet es jums saku, nestājieties pretim ļaunumam. Ja kāds tev sit pa labo vaigu, tam pagriez arī otru. Jūs esat dzirdējuši, ka ir sacīts, mīli savu tuvāko un nīsti savu ienaidnieku. Bet es jums saku, mīliet savus ienaidniekus un lūdziet par tiem, kas jūs vajā, ka jūs to pat savu debesu tēvu bērni. Jo viņš liek saulei uzliekt pār ļauniem un labiem, un lietum līt pār taisniem un netaisniem. Citiem vārdiem, ja vien tev ir mīlestības pieredze, ja vien tu zini, ka Dievs tev mīl, ja vien tu vēl spēji mīlēt citus cilvēkus, turpini to darīt. Esi drosmīgs un nevairies no konfrontācijas. Esi mīlošs un sarūgtinājumā nedari pāri citiem. Uzticies Dievam. Apzinies viņa labvēlīgo klātbūtni. Esi uzticīgs savai pārliecībai un pieredzei. Atceries, ka tu aizvien esi Dieva mīļotais bērns. Un manuprāt, cita starpā tieši to arī nozīmē, ka Jēzus bija Dieva dēls. Viņš apzinājās sevi kā Dievu mīļoto bērnu. Viņš palika uzticīgs savai pieredzei. Viņš no tās neatkāpās nevienā brīdī. Ne tad, kad viņu apmeloja, ne tad, kad viņam draudēja, ne tad, kad viņu nodeva, ne tad, kad viņu apcietināja, pratināja un mocīja, un pat ne arī tad, kad viņu sita krustā. Viņš palika uzticīgs savai pieredzei. Un tieši tādu viņu piedzīvoja mācekļi augšām celšanās rītā. Miers jums, kā tēvs mani ir sūtījis, tā arī es jūs sūtu. Un Toms viņam atbildēja, un Tomam viņš atbildēja, tu tici tādēļ, ka tu man redzēji. Laimīgi tie, kas nav redzējuši, bet tic. Un jā, brīžiem tas ir tik grūti neredzēt un tomēr ticēt. Nebūt pieredzējušam patiesību mīlestību, bet ticēt, ka tāda ir iespējama. Tas ir ļoti grūti. Un daudziem cilvēkiem nav šādas dziļas patiesas mīlestības pieredze. Un tāpēc ticēt tai, būt atvērtiem tai, ir ļoti grūti. Bet Jāņa evaņģēlijs tieši tādēļ ir rakstīts. Tieši tādēļ tas ir sarakstīts. Kā iedrošinājums, kā apliecinājums. Jā, Jēzus ir Dieva dēls. Jā, Dievs nepamet savu radīto cilvēku. Dievs nenostājas netaisnības un naida pusē, jo Dievs ir mīlestība un dzīvība. Un arī tu, cilvēk, esi viņa mīļotais bērns. Āmen.